Labdien. Partijas Republika premjera kandidāts Sandis Ģirģents studijā un viņa intervēja dienas biznesa žurnālisti Māris Ķirsons un Jānis Goldbergs. Labdien. Mūsu jautājumi ir uzskatām izklāt trīs plakātos, jeb zīmējumos. Pirmais ir īstermiņa notikumi Latvijā, kas inflācijas jomā cenas iet uz augšu, bet tā atšķirība starp Eiropā vidēji, eirozonā, precīzāk ir, kas ataino zilie stabiņi un sarknais stabiņš ir Latvijas stabiņš. Atšķirība ir acīm redzama. Un tad atbilstoši jūs, Sandi, plāniem būtu aicinājums šajā bildē paturpināt tās iespējas, kā varētu kaut kas mainīties tuvāko gadu laikā, kā jūs to saredzat, var zīmēt, var vienkārši mazu līniju iezīmēt kaut kuru, lai ir saprotams pēc tam, par ko runāt. Otrā bilde, vidējais termiņš par darbinieku skaita izmaiņām uzņēmumos, kopš 14. Gada ir redzams, ka pēdējos gados divos pandēmijas gados esam zaudējuši 40 tūkstoši darbiniekus uzņēmumos. Un vai varētu kaut kas atgriezties, teiksim, pirms pandēmijas laikā, vai cik ilgā laikā tas notiktu? Un visbeidzot ir par pastāvīgo iedzīvotāju skaita izmaiņām pavisam garā periodā, kopš pagājušā gada 150. Gada. Redzam, maini pēdējos 30 gados mēs pastāvīgi zaudējam cilvēkus. Lietuva Igaunija ir, starp citu, aizgājuši līdz tai nulas līnijai, ka vairs nezaudē. Igaunija 6 gadus jau nezaudē iedzīvotājs Lietuva laikam 2 gadus. Varbūt, ka mēs arī kaut kad varētu izpeldēt līdz tam, kad mēs ik gadu tur 15-20 tūkstoši kaut kur nepazaudējumu. Un tad pazīmēt to līniju kaut kādā ilgākā laika periodā, 25-30 gadam, kā jūs to redzat. Un tad pēc tam sākam par tiem zīmējumiem un prognozēm vai jūs plāniem runāt jau. Tad aicinu paņemt marķieru un šobrīd zīmējam un tad runājam. Jā, varbūt sāksim ar šo inflācijas līmeni, es pat teiktu, tā jau vairs nav inflācija, tā ir hiperinflācija. Un mūsu prognoze, ja nekas nemainīsies, tad noteikti mēs jau varam runāt, ka viņa augs līdz plus 25%. Mūsu savukārt mērķis noteikti būtu to iegūt zemāk, jeb samazināt vismaz līdz par 10%. 5 līdz 10%. Jautājums ir, ko mēs esam darījuši, lai šāda inflācija neiestātos. Pirmais, protams, uzskatam, ka ir jāievieš un bija jāievieš tādi risinājumi, kas glābtu no tādu strauju cenu lēcienu, un tā ir nodokļu politika, ko ir izdarījuši vairāk nekā 20 Eiropas Savienības valstis, protams, arī Lietuvā, Igaunija un cevišķi Polija, kur šobrīd faktiski ir mūsu reģiona līderis atbalsta ziņā uzņēmējiem. Un Republika jau pagājušo gadu, es jums varu pēc tam nosaukt konkrētus datumus, vairākas reizes, ko ir prasījis samazināt pievienotās vērtības nodokli no 21% uz 5%. Faktiski tā ir pārtika, degviela, es atvienu, es teiktu grūti, elektrība, siltums, nekustamā īpašuma nodokļa atlaides noteiktām grupām. Tātad šie visi pasākumiem jau vajadzēja tikt ieviestiem, savukārt valdība, Kariņa valdība ir faktiski nodrošinājuši pievienotā vērtība nodokļa tikai grāmatām. Jā. Līdz ar to mēs redzam, ka šis atbalsts nav pietiekams. 30. augustā šogad Republika iesniedz priekšlikumu noteikt cenu Latvijā saražotā elektroenerģija cenu griestus. Tātad mūsu priekšlikums bija Latvijā saražotā elektroenerģija noteikt 13 centus par 1 kilovatu stundu. Jebkurā gadījumā kaut vai, ja kāda eksperta saka, kaut kāda citam jābūt šim slieksnim, tad lai viņi tā arī pasaka. Faktiski tas viss tika nokancelēts. Pēc pāris dienām mēs ieraudzījām, izmantojot valsts resursus, kā Kariņa kungs iznāk, ka jārunā ir par cenu griestu noteikšanu. Un visam
tam, ko mēs esam piedāvājuši jau kā minimums no 2021. Gada rudens, kur mēs esam iesnieguši kopumā Republika mūsu deputāti aptuveni 61 iniciatīvu, tā skaitā par nodokļu mazināšanu, par caurspīdīgiem iepirkumiem Covid laikā, korupcijas mazināšanai, viss ir noraidīts. Ja? Un šobrīd mēs esam tur, kur mēs esam, un jāsaka, ka šīs valdības lielākā problēma ir nespēja uzklausīt nozaru ekspertus, nespēja pieņemt ilgtermiņa risinājumus, un redzam, ka mums ir īstenībā, ja jūs tā vēlaties dzīvot, varbūt pat būs vairāk nekā 25%. Šobrīd mēs runājam par pabalsta politiku, Republika tam nepiekrīt. Mēs uzskatām, ka pirmais, vienīgais, ko šobrīd uzreiz to līdz var darīt, tas ir nodokļu sloga izlīdzināšana, lai vismaz izlīdzinātos ar Baltiju un Poliju. Un runāt par, un protams, pabalsti ir vajadzīgi tām senioriem, mazaisargātām grupām, jo mēs vairs viņus nevaram, mums viņi jāglābi. Bet mani interesē pavisam cits mūsu komandē. Ja mums ir iespēja aizņemties, un mēs visu laiku redzam, kā viņi aizņemās, tad no sākuma 300 miljoni, tad 400, tagad jau, laikam, 650 miljoni. Pēdējā saimas sēdē mans brālis arī klausījās ekonomikas ministra, kura pēc 5 minūtēm atslēdzās un palika viens ekonomikas ministra ierēdnis, tad šodien statistika tikai uz pabalstiem, tas, kas ir mīnus, tie ir mīnus 2 miljardi eiro, un atbalsta pakete no valdības bija aptuveni 650 miljonu eiro. Tātad jautājums ir vienkārši, turpat tas ir tāds retoriks, kurš samaksās 1 miljārds 350 miljonu. Protams, ka mūsu uzņēmēji, protams, ka mūsu iedzīvotāji. Un tas, ko mēs redzam šobrīd, tas, kas man personīgi arī nepatīk, jūs aiziesiet pie tā, kurš dod darbu, kurš strādā pie ekonomiski aktīviem cilvēkiem. Valdība noslauc visus ekonomiski aktīvos cilvēkus. Viņi faktiski iekasē visus šos PVN lielākus, nekā prognoze bija uz 2022. Gadu. Tad viņi it kā gudrā veidā nopērk šos seniorus visus ar maziem pabalstiem, un savukārt nav nekāda atbalsta mehānismu visiem iedzīvotājiem, it sevišķi ekonomiski aktīviem, kuri dod darbu. Tas, ko mēs šobrīd redzam ar inflāciju, šodien man arī pienāca īziņa. Es nesaukšu, kurš tas ir uzņēmums, ražojošs uzņēmums. Man informācija ir jāpārbauda, visi viņu 98% Latvijas iedzīvotāji zina, atlaiž jeb atstādina no darba vai pārtrauc darba tiesiskās attiecības, jo īstenībā mūsu energo tarifi ir nekonkurētspējīgi, tātad mūsu saražotā produkcija nav konkurētspējīga. Un tas, par ko iestājas Republika, ko jau vajadzēja izdarīt sen, jo, protams, arī naudai vienmēr, teiksim, tā naudas apkalpošana un vispārējais, tad nauda maksā dārgāk un dārgāk kapitāls. Bet, ja, ne, es nezinu, ja tie ir viens, ar vienu miljardu mēs neko neatrisināsim. Šobrīd jau jārunā par 4-5 miljardi eiro. Es paskaidrošu, kāpēc. Šie 4-5 miljardi eiro ir jāiegulda mūsu energo neatkarībā un kopā ar Latvijas Zinātņu akadēmiju enerģētikas speciālistiem ir jāsaprot, kas būs mūsu šie enerģijas nesēji un kādā veidā viņi ir jāsabalansē un kāds beig galu galā faktiski jāmēģina prognozēt, teiksim, pa kādu naudu mēs šo visu sistēmu uzbūvēsim, tas ir saule, vējš, nezinu, ūdiņradis, kūdra, atomelektrostacija, to, ko Igauņi šobrīd skatās, viņiem ir plāns uzbūvēt 4 mazas SMR jauda šīs atomelektrostacijas, aptuveni uz vienas stacijas apmērs 300 laikam, megavati un vienas stacijas izmaksas ir 1 miljards. Un tas aptuveni 20% viena stacijas nodrošināt 20% elektroenerģijas tirgus Igaunijā. Tātad atomelektrostacija, sašķidinātā gāze, tātad mūsu saule, vējš, hesi, tam visam ir jābūt saplānotam. Un tam ir jābūt redzam, mēs kā mēs tātad, aiziesim šos 20-30 gadus, un es tiešām gribu zināt, vai Latvijas šī visa sistēma spēs nodrošināt ne tikai nu, tagad šīs jaudas, bet arī prognozēs šīs nākamās jaudas,
lai mēs spētu runāt par nākamo sadaļu, kas ir ražošanas uzņēmumi, un vai šī visa mūsu sistēma galu galā būs ekonomiski izsvērta, vai mūsu saražotas, mūsu teiksim, šī visā enerģijas ekosistēmā saražotā prece, pakalpojumi būs konkurētspējīgi. Plus ir tāds, ja mēs tagad šādās kategorijās domātu, tad visticamāk, piemēram, Somijā, kas ir uzbūvēts atomelektrostacijas, viņu uzturēšana būs daudz dārgāka. Šobrīd nāk jaunās tehnoloģijas, kā es minēju, Igauņi noslēguši līgumu ar Igauņu privātā kompānija, noslēgu sadarbības memorandu ar amerikāņu kompāniju, un tās jaunāko tehnoloģiju apkalpošana būs lētāka nekā vecošo sistēmu uzturēšana. Un ja mūsu Kariņa valdība būtu ilgspējīgi domājoša, tad gal galā viņa spētu Latvijas uzņēmējiem, nākotnes investoriem, tuvākās nākotnes investoriem, un ar mūsu uzņēmēm pateikt, ka šādā gadu, 10-20 gadu griezumā, mēs iziesim uz konkurēt spējīgāko energo tirgu Latvijā. Spēsim būs ne tikai energo spējīgi un ar konkurēt spējīgi tarifos, bet arī Latvijas spējas attīstīties. Jā. Un otrais republikas virziens noteikti ir, ko mēs gribam. Draudzība ir draudzība, bet mums ir jābūt spējīgiem turēt nodokļu likmes nedaudz zemāks nekā Eiropas Savienībā vidēji, ir sevišķi arī Baltijā un Polijā. Ja Polija vai Baltija samazina konkrēto nodokļu likmi, mums arī jābūt spējīgiem viņu samazināt tūlīt un uzreiz. Jo, ja mēs tā nedaram, tas, ko dara šobrīd Poļi, viņi ļoti gudri dotē savus ražotājus, viņiem tātad daudz arī mūsu pašu uzņēmēji atver uzņēmumus Polijā, maksā tur nodokļus. Vēl pirms 20 gadiem tie, kuri brauc cauri Poliju, redzēja, kāda bija šī valsts. Nu, nekāda. Ceļi pat vēl nebija, tur bija mazi veikaliņi, jā, visādas reklāmas, šobrīd tur ir ceļi, šobrīd tur ir rūpnīcas, šobrīd tur ir konkurētspējīga nodokļu politika, tur ienākuši, paņēmuši arī no Ukrainas baigošos cilvēkus, jā, no kara, kas ir darbspēka resurss. Nu, tāda ir tā situācija. Tagad iesim tālāk pie pastāvīgo iedzīvotāju skaita izmaiņām, jā. Arī, starp citu, tas ir jautājums par mazo vidējo uzņēmēju. Cilvēki, darbspēka nodokļi. Darbspēka nodokļi Latvijā ir ilgstoši gadiem vieni no, nu, teiksim, augstākajiem Eiropas Savienībā. Vieni no augstākajiem, uz mazajām algām. Mūsu ekonomikas, republikas ekonomisti, kuri pat ir rakstījuši disertācijas, jau pat 2018. Gadā secināja, ja jūsu alga ir aptuveni, tu ir tās maģiska alga, kur teiksim, ģirģin tādas algas vispār Latvijā nav, aptuveni 1600 eiro, jūs esat pakļauti riskam, lai aizbrauktu no Latvijas projām. Ja? Plus, mēs esam nekonkurēt spējīgi attiecībā uz mazā kapitāla investoru, jo, ja mēs paskatāmies no nodokļu bāzes, mums tātad ir kapitāla pieauguma nodoklis 20%, savukārt, nu, teiksim, tas ir bez neapliekamā minimuma, savukārt, ja jūs gribiet strādāt mazā vidējā kā mazais vidējais uzņēmējs, izmaksāt faktiski peļņu bez nodokļiem, tad jābrauc droši vien būt uz Angliju, tur gadā 10 tūkstoši apgrozījums ir 0. Mums jums jāsamaksā 2 tūkstoši eiro. Tātad par mazajām algām es vispār nerunāšu. Jā. Tāda ir tā situācija. Kāds ir mūsu mērķis? Ja mēs sakārtojam šo enerģijas tirgu, ja mēs spējam vispār izdzīvot vēl no šīs pabalsta politikas dzēstu uguns grēkus, ja mēs spējam dabūt kapitālu, ja mēs spējam saplānot visu un pāriet uz savādāku nodokļu sistēmu, es nevaru pateikt, cik ilgā gada laikā, bet mūsu mērķis tomēr būtu atjaunoties uz 2 miljonu eiro, uz 2 miljonu iedzīvotāju sliekšņu. Pirms mēs sākām intervijas uzdevu pavisam vienkārši jautājumu. Varbūt jau tā līkne demogrāfija mainīsies uz citā virzienā, bet jautājums pavisam cits, kādu jūs Latviju gribiet redzēt, kas šeit par cilvēkiem dzīvos. Es esmu par jebkuru cilvēku, kurš atbrauc uz šeien, kas strādā, bet mēs redzam, ka latviešu demogrāfiskā situācija iet mīnusā. Latviešiem bērni, nu, teiksim, varbūt tā situācija bija nedaudz uzlabojusies, bet nu, nav tā, ka strauji. Mēs redzam, ka šeit vismaz Rīgā ieplūst trešo valstu pilsoņi, studenti, kuri strādā, nu, teiksim, apkalpojušā personālā. Visu cieņas, neko pret viņiem nesku, bet mēs redzam to tendenci.
Un te jūs variet aizdomāties, kāda Latvija būs 20 gadu laikā. Pat ja šeit mēs būsim kaut nedaudz pamazām kāpsim, kas tieši šeit dzīvos. Ja nekāps alga, ja latvieši brauks projām, ja konkurēt spējīgi, nu nebūs šī atalgojums, šobrīd pat var pateikt savā sektorā, es biju iekšlietu ministrs, ja bijādā aicina darbā strādāt par 900 eiro, tad ugunsdzēsējam, vai ugunsdzēsē alga ir 700, policijā mēs joprojām pat varam atrast algas ap 600 eiro. Es jau uz rokas, ne uz bruto, kā bruto vai ne? Nē. Tad pirms nodaļu nomaksu. Jā, tad jautājums visam vienkārši, nu, jūs pat redzēt. Un šeit atkal mēs nonākam pie cita. Kāpēc cilvēki arī grib braukt projām? Tāpēc, ka joprojām mēs redzam, ka mūsu ekonomiku kas bremzē? Korupcija. Korupcija iepirkumos, valsts pašvaldība iepirkumos. Konkurētspēja sakropļota, mēs esam cīnījušies un noteikti cīnīsimies ar to, lai šie iepirkumi būtu caurspīdīgi. Mēs redzam arī Covid laika iepirkumus, visu laiku tika pagarināta mākslīga ārkārtas situācija, lai nevajadzētu veikt šos publiskos konkursus, lai varētu ātri sarunāt sarunu procedūras, tur aizgājuši miljardi. Jo projām mēs maksājam par Covid certifikātu IT sistēmu, viņa bija uzbūvēta, viņa nemaksā miljonu. Es jums varu uzskaitīt katru, nu, vienkārši mums nav laikas, varu skaitīt vēl visādas punktus, kur mums aiziet naudas. IT, būvniecība, mēs pārmaksājam par licencēm, kontrabanda, nenoslēgtas robežas. nu, tur arī ir jūsu tā nauda. Tātad mūsu mērķis Republikai tomēr ir 2 miljoni. Ja mēs runājam par fundamentālām izmaiņām, kamēr nebūs 2 miljoni, un kamēr būs šāda korupcija, es uzskatu, ka ir jāmazina partijas deputātu skaits Saeimā, un mēs jebkurā gadījumā esam par zemākiem nodokļiem, konkurētspējīgiem, plus sabalansēt prezidentālu valsti, lai faktiski arī iedzīvotājiem būtu samazināts referendums lieksnis, un iedzīvotāji, kā vēlētājs, es varu atsaukt savu balsi par tam, par to deputātu, par kuru esmu balsojis, ja viņš zaudē savu uzticību, atsaucam, tas pats ir arī uz prezidentu. Mēs uzskatām, ka prezidentam ir jāveido profesionāļu valdību neatkarīgi no Saeimas, tātad mums ir jāslauž šis kartelis viss. Pretējā gadījumā iedzīvotāju skaits nemainīsies, un iedzīvotājiem pēdējais pateikšu ļoti svarīgu lietu. Šī partiju sistēma šobrīd piedzīvo parlamentāro krīzi, absolūti. Mēs redzam, ka katrai partijai ir savas intereses, katrai partijai ir savas sponsori. Ja mums šobrīd Republikai attiecīgi mēs neņemam ne no viena naudu, mēs iztērējām kampaņā 14. Saeimas vēlēšanai tikai 1450 eiro, tad redzam pārējās partijas tērējo 130 līdz 380 tūkstoši un tas nav viss. Un visur ir salikti cilvēki, kas īstenībā ierobežo konkurētspēju, un te parādiet kaut vienu iespēju jaunam uzņēmējam piedalīties kaut vai piemēram, informācijas tehnoloģija iepirkumā bez pieredzes. Piemēram, jauns gudrs students, kurš spēja uztaisīt sistēmu kādu nu, valsts pārvaldē, kas spētu ekonomēt laiku, resursus, pamēģiniet, lai viņš uzvar kādā no iepirkumiem. Viņš neuzvarēs. Un šis tirgus ir pārdalīts, tur ierobežot konkurence un tur aizplūst miljoni. Kā rezultātā mēs nevaram palielināt algu skolotājiem, mediķiem, iekšlietām, iekšlietu sistēma novesta līdz kliņķim, korupcija zaļ un plaukst, un tas viss bremzē mūsu valsts attīstību. Nu, lūk, un nonākam arī tad pie pēdējā, tas ir darbinieku skaita izmaiņas uzņēmumos. Es nespēju šobrīd noprognozēt, kā īstenībā šī tendence attīstīsies. Es domāju, ka te ir ļoti daudz satraucošu faktoru no šiem 709 tūkstošiem vispār, nu, kāda kategorija vecuma cilvēka strādā. Tas, ko es zinu, vismaz jāņem vērā, protams, ir valsts un pašvaldību sektorā strādājošais īpatsvars, un es nemaldos, viņš bija diezgan liels, jā, turpat bija 300 tūkstoši. Nē, nē, šeit ir runa par kapitāla sabiedrībām, tas ir šeit runa, varbūt Latvija Energo, Latvijas valsts meži, konkrētās labi, pilsētas jā, novada siltumapgādes uzņēmums, bet tās nav pašvaldības strādājošais. Bet ļoti labi jūs sākāt, mēs runājam par to, bet par ko mēs iestājāmies, Republika, lai arī šeit, protams, mums ir vajadzīgi, kad katlu mājās, kur strādā, gan mežos un tamlīdzīgi, bet mums ir vajadzīgi uzņēmumi, jaunu uzņēmumu, ražojošu uzņēmumu. Ja? Mums vajadzīgs studenti jau, lai nu, mācību procesā iesaistās darba procesā. Kad cilvēks sāk strādāt vispār Latvijā?
Viņš paralēli jau nomācās līdz, es pat teiktu, 20 plus gadiem. Viņš pat tā arī reāli, tā kā, ja viņam izdodās kaut kādā kafejnīcā uzstrādāt, pastrādāt, tad tas tā piepelnīties nedaudz. Ja? Bet tādu darba īsta procesu viņš nav redzējis. Un otra problēma, tad mums jau ir cilvēki, kuri jau sasnieguši pensiju vecumu, kuriem ir šobrīd pat vispār iztikas līdzekļi neļauj samaksāt par elektrību, gāzi. Viņš mēģinās vēl pagarināt savu darba mūžu, bet es pat zinu, ka daudzās pat valsts iestādēs viņam vairs galva nestrādā līdz. Nu, teiksim, jā, viņš jau ir noguris, pārdedzis, jau veselības problēmas. Tad cilvēku cienīgu dzīvi viņš neredz, un tāpēc, kādi mums būtu risinājumi, šeit noteikti jārunā par tādu kā sociāli taisnīgu politiku, jo jāmēģina ātrāk iesaistīt cilvēku darba tirgu. Mūsu republikai bija, protams, tāda iniciatīva pārskatīt arī šo pensiju sistēmu. Ir jābūt varbūt iespējams savu, teiksim, tas, ko mēs strādājam. Tagad es it kā maksāju savam vecākam, jā, tad īstenībā jābūt tie pensiju sistēmai, ka man ir iespēja, ne visiem cilvēkiem, bet, principā, Te pensijas sistēmai jābūt tādai, lai man būtu bērni, ģimene, kas strādā faktiski uztur arī mani, jā, tad man ir interese, tad, lai es atkal nonāktu arī, tad mana pensijas sistēma ir tiešā veidā sasaistīta gan tad ar darba procesu, gan ar šo demogrāfijas jautājumu, tas ir ļoti svarīgi. Jā. Pensijām noteikti nevajadzētu būt ar nodokļiem, arī būtu jāatsakās no šī otriem pensiju līmenim, būtu jābūt brīvprātīgam tāpat kā Igaunijā noteikti būtu jāstimulē darbinieku skaita pieaugums ar nodokļu atlaidēm. Ja jūs iesaistiet kaut kādus skolēnus, studentus, uzņēmumu, jābūt kaut kādām nodokļu atlaidēm, atbalsta programmam, lai viņiem būtu interese ņemt darbā cilvēkus. Viennozīmīgi, kā es teicu, jāmazina darbspēka nodokļi, viennozīmīgi. Un, attiecībā uz ekonomiku mēs vēl runāsim dziļi un plaši, bet es šo tirgu vispār saskatu, un arī Republikas analītiķi saskata divās daļās. Pirmais tas, kas Kariņa un pārējo esošo valdību, un te ir jaunā Republika, viņi skata tikai šo mūsu darba tirgu ekonomiku no rezidējošo nodokļu maksātāju skaita. Mēs redzam gan darba tirgu, tādā klasiskā izpratnē tie, kas šeit dzīvo un strādā, rezidenti, gan arī nerezidējošie. Tās ir speciālās ekonomiskās zonas, tas ir tieši tā pats, ko dara šobrīd Igaunija, attīsta nerezidentu nodokļu maksātājus, kuri strādā digitālā ekonomikā. Jūs varat dzīvot Balī, Amerikā vienalga, bet mums ir zemāka nodokļa likme, jūs varat pieregistrēties, jūs neizmantojat mūsu veselības aprūpes sistēmu, jūs maksājat šeit nodokļus. Līdz ar to, vienā brīdī, tad, kad mums šeit ir daudz seniori, bezdarbnieki, personas ar invaliditāti, studenti, kaut kādā daļā šīs nedaudz palīdz kompensēt finanšu iztrūkumus, nofinansēt bāzi gan veselībai, gan visam pārējiem, tad mums ir jābūt vēl opcijai, kā iegūt vairākus miljardus eiro mūsu finanšu sistēmā. Šobrīd ar visu to, kas tos ģeopolitiskos apstākļus un viss, kas ir, un šeit mēs nerunājam par kaut kādiem Krievijas nerezidentiem, absolūti nepārprotiet, šeit ir cilvēki, kur strādā digitāla ekonomikā 21. Gadsimts. Mums ir jāapmeklē jebkāda iespēja atbalstīt jebkuru uzņēmēju darbības veidu, un noslēdzot savu runu, es gribu pateikt, Čīle bija tāds viens labs piemērs. Vienu minūti. Čīles prezidenta... Jā, Čīles var runāt pie mikrofona. Pie Čīles prezidenta atnāca jauni ekonomisti, un arī Čīles prezidentam bija tāda dilema, kā attīstīt valsti, jo ekonomika stagnē, un nav tie vēlamie ienākumi, un arī visur deg ugunsgrēki, nav par ko samaksāt tur skolotājiem visam pārējiem. Viņš teica, kuru attīstīt uzņēmēju darbības nozari? Un kāpēc es uzdodu valku paralēles? Jūs atcerieties, Kariņa kungs teica, mums pārāk ilgi mēs esam sēdējuši uz tranzītu un ostām. Mums ir tagad jātīsta pavisam kaut kas cits. Tad Čīles gadījumā šī ekonomista teica prezidenta kungs, ne jūs, ne mēs nepateiksim šobrīd, kas ir tas ekonomikas sektors, kas ģenerēs jums naudu.
jums vispār ar to nevajadzētu nodarboties. Jums ir faktiski jārisina nodokļu jautājumi, birokrātija jāmazina, jārada servis, jo nauda plūst iet to, ko jūs šodien domājat, ka strādā, rīt nestrādās. Varbūt rīt parādīsies tāda ekonomikas segments, kas ģenerēs miljardus, bet jūs pat nebūsiet par to aizdomājušies. Līdz ar to, ja iedzīvotāji mūs atbalstīs, mēs varam pateikt, ka mūsu fokuss ir ekonomika, zemāki nodokļi, mazāka birokrātija, mēs darīsim visu, lai aizstāvētu mūsu iekšējo tirgu, nu, protams, drošība, korupcijas izskaušana, tas ir mūsu virziens. Jūs esat programmā rakstījuši Šķeldei, Kūdrai, Labībai un citiem jānosaka valsts nozīme stratēģisko produktu status. Ko tas nozīmē? Ka man vajadzēs licenzi viņus eksportēt? Ko tas nozīmē? Kas ar to jāsaprot? Pavisam vienkārši, pēc mūsu esošās, nu kā, es biju aizbraucis pie siltuma apgādes uzņēmumiem Latvijā. Nesaukšu kura, lai nevajadzētu pateikt, ar ko mēs komunicējam. Un man uzrunāja tas, ka vienā Latvijas pilsētā ar vienu no modernākajām katlumājām viss ir automatizēts, protams, pietiek arī naudas, lai apsildītu šīs visas mājas, viņi izmanto šķelda, izmanto dabasgāzi, nu, visi faktiski tur sistēmas automatizējās, un tā galvenā doma bija, nu, ka visam ir jābūt sabalansētam, bet tas, ko viņi man pateica, Sandi, mēs nevaram nopirkt šķeldu godīgā procesā, jo, piemēram, Latvijas valsts meži, arī, kur rīko viss izsols, mēs nezinām, kāds būs tarifs, mēs nezinām, vai mēs spēsim to nopirkt, Un tad mēs ierakstījām šinī programmā, un mēs arī rādījām skultas terminālu, kur aiziet visa mūsu šķelda, pavisam par citu cenu, mūsu Latvijas katlu mājas to nevar nopirkt. Un tad mūsu ierosinājums bija tāds, kāpēc premjerministrs, ekonomikas ministrs valdība faktiski neveic auditu Latvijas valsts mežos, kāpēc nav uzstādījums vispirms nodrošināt mūsu katlu mājas, te nav nekāda kaut kādas kvotas, vienkārši nodrošināt mūsu katlu mājas par maksimāli zemāko tarifu no mūsu valsts resursiem, jo Latvijas valsts meži, cik mums ir vēl, nu, 50% vēl no tiem mežiem, kas mums vēl ir, vēl piedara Latvijas valstī, bet mums ir zināms, ka tur ir problēmas ar tā koksni iet projām, ja, un ir problēmas ar šīm katlu mājām, un tāpēc mēs vienmēr sakam, nevar būt tā, ka jūs prognozējat, ka kaut kādai izeju vielai, nu, teiksim, būs deficīts, ka jūs laicīgi nerisiniet to. Atcerieties bija, es pateikšu, Covid laikā, kad es strādāju kā ministrs, pienāca ziņas, ka tur jau Ķīnā kaut kas notiek un vajadzīgi individuāla aizsardzības līdzekļi. Es pats valdībā teicu, ka uzlieciet aptiekām kaut kādu, nu, teiksim, liegumu ātri pārdot to visu tālāk, un tā arī bija. Tad, kad pienāca, mums vajadzēja pirkt aptiekās, neviena individuāla aizsardzības līdzekļa nav. Tāpēc, ka jau kompānijas bija visi izpirkuši un pārdeva tālāk, nu, pa lielāku cenu. Gudrs saimnieks sagatavo ratus, nu, vasarā. Un gudrs saimnieks nodrošina, ka mēs paši iepērkam šos visus izejvielus pa maksimālu zemāko cenu no mūsu, nu, teiksim, kaut no valsts resursiem. Un šeit nebija domāts, ka mēs privātiem aizliksim kaut tas ko tirgot. Tas attiec tikai uz valsts, protams, uz valsts. Kūdrai arī tas pats. Kas Kūdrai? Kūdrai mūsu pati valdība pieņēma lēmumu kādu. Neizmantosim kūdu, jā, mums nevajag. Tieši tam. Bet labībai, jums labība arī iekšā rakstīts ir. Skatieties, tas ir tirgus pamatnoteikums. Ja jūs laicīgi nopērkiet, nu, teiksim, rezervējiet kaut kādus noteiktus apjoms, jūs nopērksiet pa lētāko cenu. Ja jūs sākiet pirkt vai domājiet pirkt tad, kad jau ir iestājusies krīze, tad jūs nedabūsiet ne to resursu, un jautājums, ja jūs dabūsiet, tas ir par kādu cenu. Tagad par ekonomiku runāsim. Vēl burtiski nesen mēs it kā spēlējam te lielo politiku, bet ja mani klausās mūsu lauksaimnieki, viņi zina, par ko es runāju. Mums pāris mēl mēneši iepriekš mēs nevaram dabūt minerālu mēslus. Viss, viņu vienkārši nav. Un cena bija, ja agrāk bija laikam 150 līdz 250 tonnā, es tagad negribu spekulēt, bet tad jau bija pat nevarēja dabūt un pat 1000-1200. Un es jums pateikšu vienu lietu, mēs centāmies izsekot, kur tie minerāli mēsli no Krievijas paliek. Un ziniet, kur viņi paliek? Viss norezervēja amerikāņi. Tātad Amerika ar Krieviju tirgojas, minerāli mēslus iepērk. Tie nav mani vārdi, tie ir analītiķi, tie tas ir arī starptautiskās ziņu aģentūras, tie ir apstiprināti fakti. Mūsu lauksaimnieki nevar nopirkt minerāli mēslus, un ja var nopirkt, tad caur starpniekiem un par kādu cenu. Vai tā ir atbildīga valsts politika?
cik mums maksās labība, cik mums maksās pārtika. Un tas ir pie tā, kādas mums ir nodokļu likmes. Tad, principā, faktiskajā līmenī tas ir, nezinu, valsts rezerves, jeb kaut kāds valsts drošības spilvens, intervence, kā jūs to... Parasti jau sāk runāt par intervenci, bet par intervencijām pārtiks jomām, tā liekas, tur ir Eiropas Savienība tikai kopējās intervences. Nē, varbūt, ka tas ir jādara, varbūt, tas ir jādara, ņemot vērā inflāciju un situāciju, nē, tāpēc arī jautājums ir. Es varu pateikt pavisam vienkārši, šobrīd neizskatās, bija vienu brīdi runas, ka būs problēmas ar labībām, ar labību. Nu, bija problēmas, ka no Ukrainas neiziet, ka nebūs labības un kāda būs cena un tā tālāk. Šobrīd neizskatās, ka būs problēma, jautājums tikai ir cenas jautājums. Bet tas, ko grib redzēt mūsu parastie iedzīvotāji, tad cik maksās elektrība un cik maksās siltums. Un nav strīds, ka Latvijā daļa no katlu mājām tiek apkurinātas arī ar šķeldu. Un ja mēs paskatāmies programmu, viena no ekonomikas ministrijas programmām bija sakārtot centralizēto siltuma apgādi. Un tad, kad es aizbraucu pie siltuma apgādes uzņēmumiem, es saku, jā, miljoni ir, bet nav iedalīts neviens cents, lai izveidotu šo trasi līdz mājām un no šīs katlu mājas. Un otrais bija šis signāls, ka šīs katlu mājas nevar nopirkt no pašiem, izrādās no mūsu pašu valsts resursiem šo šķeldu par pieņemumu tarifu. Tātad īstenībā sanāk pavisam cits, un es šeit pateikšu vēl vairāk. Es jums tūlītās parādīšu arī tās pašas degvielas cenas, par kurām mēs... par kurām cīnaties, skatieties, kāds Latvijas degviela uzpildu stacijās lēciens par peļņu. Tātad 2000, tas parastais cilvēks, kurš varbūt nesaprot. Iepriekšējā gadā notiek budžeta sagatavošana un arī finanšu ministrija veic prognozi par ieņemamiem nodokļiem. Pareizi? Nu arī par pievienotās vērtības nodokli. Tad šobrīd, tad, kad ir šī bāzes cena ceļās arī pievienoto vērtības nodokli, valsts iekasē vairāk. Nu, un tad ir jautājums, kāpēc 20 Eiropas Savienības valstis ir samazinājušas PVN, elektrība, siltums, dabasgāze Itālijā, dabasgāze ir 5% PVN, jau vairākus mēnešus. Lai slāpētu inflāciju, acīm redzot, vai arī padarīt šo produktu pieejamāku pārējiem, bet jums arī tāda interesanta lieta, Tā tad nu, divi pretēji procesi – palielināt pensijas, vienlaikus padarot pensiju otro līmeni brīvprātīgu, dot iespēju izņemt uzkrāto naudu ar tiesībām pašā un atvērt savu investīciju kontu, neapliekat ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Tātad tas nozīmē, ka jūs dodat man iespēju šajā otrajā pensiju līmenī nemaksāt, ja man jāveido kāds konts, kā jūs domājat šo nu, tas ir savs tas ir, inovatīvs risinājums? Tas ir Igaunijas modelis, tas nav izdomāts kaut kas pilnīgi no jauna. Ja jūs gribiet, paliekiet otrajā pensiju līmenī. Es vienkārši tikai šobrīd saku tas, kā ir pensiju pārvaldītāji, arī diezgan labi iedzīvojās uz visu šo pensiju pārvaldīšanu. Un tad, kad es iju un apskatos, kāda man tad tā ir pensija, nu kaut kā viņa strauji neaug, jā. Otrais, nu mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, daudziem arī jauniem cilvēkiem tomēr pavisam citas zināšanas. Un viņi var izvēlēties arī nu, brīvprātīgi, kur ielikt teiksim, šo attiecīgu savu finansējumu, lai tā pensija uzkrājums veidotos straujāk. Līdz ar to tā gala atbilde ir pavisam vienkārši. A, pensijas neaplikt ar nodokļiem, brīvprātīgi teiksim, izvēlēties iemaksu palikt tur vai caur kādu citu ieguldījumu kompāniju, un šis ir Igaunijas modelis, un kā mēs redzam, Igaunijā pensijas ir lielākas, un arī indeksācija faktiski notiek katru gadu. Mums nē. Tā, ja tā parēķina, pensijās mēs laikam gadā izmaksājam kaut kāds 2,4 miljārdus, ja to visu tā kā neapliek ar nodokļiem, cik tur tas mīnusiņš veidojās. Jā, drīkst vienu stāstu. Jā, pavisam vienkārši, jā. Cilvēki nezin. Atcerieties, kad bija Baltkrievijā šis Lukašenko stāsts, kad sākās šī drošības krīze, nelegitīmās vēlēšanas un tā tālāk. Ja? Es biju viens no tiem, vēl bija iekšlietu ministrs, kurš aizsūtīja relīzi un pateica tā, nu, mēs nosodam šos cilvēku tiesību pārkāpumus, ja uzņēmēji saskata tur riskus, brauciet uz Latviju, palieciet šeit. Pie mums pieteicās un uz iekšlietu ministriju atbrauca vairāki uzņēmē, kur strādā informācijas tehnoloģiju jomā, kuru tirgus nav Latvija, bet viņiem ir programmētāji, viņi strādā Āzija, Amerika, apgrozījumi miljonos, un viņi bija interesēti šī piedāvājumā.
Un vienā no, un es pat sarīkoju preses, tādu, nu pat ne, atvienos ne preses, Zoom konferenci ar premjerministru Krišānu Kariņu, tur bija viņa birojas un bija pieteikušies tāda pasaules slavena spēle, World of Tank, ir tāda braukā ar tankiem, miljonāra kompānija. Es biju salicis visu tā, lai izietu visas drošības pārbaudes, lai nebūtu drošības risku. Pilsonības migrācijas lietu pārvalda valsts drošības dienas 7 dienu laikā viņi nu, ir spējīgi pārbaudīt katru darbinieku. Un parunājām, un nu, tā kompānija pajautāja premjeru kungam kautrīgi, vai jūs varētu iedot mums tādu pašu uzņēmumu ienākumu nodokli likmi, kā mēs maksājam Baltkrievijā. Mums nav uzņēmumu ienākumu nodokli, mums ir nu, dividendes, kad izņemot mēs maksājam. Un Kariņa kungs pateica, nē, mēs neskatām katras firmas individuālu pieprasījumu iedot jums kaut kādu nodokļu atlaides. Es saku, premjeru kungs, bet mums vēl ir speciālās ekonomiskās zonas, varbūt parunāsim ar ekonomikas ministru, varam meklēt kaut kādu risinājumu. Nē, šādu risinājumu nebūs. Nepagāja ne nedēļa, atsūti oficiālu vēstuli, ja kāds netic, var pieprasīt Kariņa birojam, pateica paldies, par, ka jūs mums uzklausījāt un mēs esam Lietuvā. Un ir, tas pats arī bija uz ēnu ekonomikas apkarošanas plānu tie cilvēki, daudzi viņi nemāk pelnīt naudu bez politikas. Un tas, ko daudzi, es rekur vienam arī devu savu bukletu runā ar uzņēmēšanu, ko tu domā par Šleseru? Es teicu, nu visu cieņu es neko nedomāju, es skatos īstenībā, ka mums Latvijā ir jauni progresīvi cilvēki ar labām izglītībām, plus ar labu pieredzi, digitāla ekonomika, programmēšana, vispārējais. Es cienu tos uzņēmējus, kuri spēj nopelnīt naudu, samaksāt nodokļus, neveidot savu biznesu ar politiku. Ja jums pirms politikas nekā nav, bet jums pēc tam ir ostas, pēc tam jums ir atkritumu biznesa, izrādās, ka jūs esat izņēmuši lielākās daļas kvotu saules paneļiem vispārējo, nu tad mēs vēlamies tādu biznesu. Es uzskatu, ka tomēr ir jāiet pavisam citā virzienā, ir jāatbalst, jebkurš ekonomiski aktīvs cilvēks, ir jāpārskata visu šī nodokļu politika, ir sevišķi, lai mazo algu saņēmējiem nu, nevajadzētu kārt savus zobus vadzī. Un tad arī veidosies, un ja mums būs servis, ja mums nebūs korupcijas, un es domāju, ka pēc šiem mums gan mazināsies gan inflācija, gan mazināsies šis negatīvās cilvēku īpatsvars, viņš pieaugs, un mēs noteikti sasniegsim arī šos 2 miljonu iedzīvotāju, bet tas, es domāju, ka tie ir 10 gadi jautājums. Mhm. Līdz kaut kādam 30 gadam lēnā garā var izlīdzināt. Nu, mums palicis pēdējais jautājums vēl 3 minūtes. Es tomēr atļaušos no programmas pacietēt transporta līdzekļiem, kuru vecums nepārsniedz 10 gadus, tehnisko apskati veikti reizi divos gados. Ieskrastā tehniski neies tas. Šobrīd ir automašīnas, kuras ir divus gadus vecas. Tādas, nu, tādām ir reizi gadā. Pēc tam ir nu, tad pirmo reizi, aiziet pirmo reizi, pēc tam pēc diviem gadiem, pēc tam pēc diviem gadiem, un pēc tam viss, nu, tātad 10 gadi, tad iznāk, jūs 6 gadus iedodiet vēl papildus. Nu, varbūt sāksim uzreiz to, ka nevajadzētu cilvēks vainot par viņu automašīnu tehnisko stāvokli, dēļ tā, ka tādi ceļi mums ir, jā, jo es burtiski vēl pirms mēnešu biju Igaunijā, vienkārši tāpat izbraucu arī pa nomaļām pilsētiņām, tur viss ir noasfaltēts, un tur nav tāda ceļa kā Latvijā. Un to šo arī periodu mēs esam diezgan nokavējuši kopš 2004. Gada būvēja tādus ceļus, kādi mums viņi ir. Jā. Kāpēc viņi ir tādi ir? Nu, ne jautājums man. Otrais princips pavisam vienkārši. Es domāju, ka tomēr pietiks laukt iedzīvotājus ar viegliem nodokļiem. Tas ir pievienotās vērtības nodoklis. Mēs redzam, ka arī no transporta līdzekļiem regulāri paņem savas nodevas un nodokļus. Ja? Lietuvā jau sen darbojas princips, visi nodokļi iekļauti degvielā. Un es atvienojos, es varbūt nebraucu ar automašīnu cauru gadu. Es varbūt izbraucu mēnesi, es nopērku oktu, kasko, iesaižos ieliet degvielu un esmu samaksājis par to, par cik esmu nobraucis. Tas, ka valsts vēl vienreiz atkal nemāk pelnīt un nemāk atteikties vai negrib atteikties no šī kartaļa, no schēmām, no sadardzinātiem iepirkumiem, nu, es ceru, ka iedzīvotāji izdarīs izvēli 1. Oktobrī par jauniem cilvēkiem, par, to, par tiem, kuri tiešām skatās pavisam citā virzienā bez schēmošanas un bez korupcijas.